Re, viss ēters ir te! Visi esam ne tikai domās ar Ukrainu, bet arī ziedojam dažādas mantas preces un pārskaitam naudu, bet ar to jābūt šobrīd sevišķi uzmanīgiem. Šo varētu zināmā mērā nosaukt gandrīz vai pat tādu marodierismu, ja, kad ir tas mēģinājums iedzīvoties personīgi uz šādas lielas nelaimes rēķina. Jā, nu, mēs esam saņēmuši arī tādas dīvainas ziņas, ja, nu, kur teiksim, it kā norādīti kaut kādi konti, kur kaut ko skaitīt. Mēs esam saņēmuši atsevišķas ziņas un atsevišķas paraugus, kur jau cirkulē šādas nu, viltus mājaslapas, ja, kur nospied podziņu, lai noziedot savus eiro. Ja jūs saskaraties ar emocionāli bēdīgu traģisku stāstu, ka kādam nav Ukrainā vai Latvijā, Ukrainas bēglim nav naudas un ir jāieskait uz privātu kontu noteikti summa, es ieteiktu uzmanīties, jo diemžēl visās šādās lielās labdarības akcijās, palīdzības akcijās, ir cilvēki bez sirdsapziņas, kuri mēģina izmantot. Arī mūsu skatītāji jau pirmajā kara dienā pamanījuši dīvainus palīdzības saucienus no Ukrainas. Mīļie, neviens negribēja pieļaut, ka Krievija ir tik sajukusi. Ja ir vēlme atbalstīt Ukraiņus tieši un nepastarpināti, tas ir nosūtot kaut kafijas krūzes izmaksu apmēru Ukraiņu savstarpējās palīdzības un atbalstu koordinātoram Denisam. Tālāk sekoja instrukcijas, kur un kā jāpārskaita nauda, un te nu mums ir nērtais jautājums. Ja šo ziņu jums atsūtīs labi uzticams draugs vai jūs kaut mirkli apšaubīt vēstules saturu ar lūgumu palīdzēt, ir īpaši laikā, kad visi pārdzīvojam par Ukrainu? Cilvēki pārsūta lietas, viņas ļoti bieži neizlasot, ja viņi nemaz nezina, ko viņi ir aizsūtījuši un cik tas ir ticami, tāpēc nu, vienmēr pārbauda. Tas, ka tas ir nācis no jūsu tur drauga paziņas vai kaut kā, nu, negarantē šos lietas autentiskumu. Iespējams, jūs aizskaitat nevis nabaga Ukraiņu bērniņam, bet Krievijas kaujiniekam. Līdz ar to es tiešām iesaku ļoti, ļoti uzmanīties. Krāpnieki, protams, rēķinās ar to, ka ne visi noticēs kaut kādam Denisam, tāpēc mēdz slēpties arī aiz pavisam reāliem cilvēkiem sociālajos tīklos, kuriem pēc tam nāks taisnoties draugu priekšā. Draugi, lai arī pilnībā atbalstu Ukrainu tās cīņā, nekādus līdzekļus savā vārdā nevācu. Policijas redzeslokā krāpnieki, kuri mēģina iedzīvoties uz Ukraiņu tautas nelaimes, gan vēl nav nonākuši. Tomēr mums der ielāgot, ka ziedojumus naudas izteiksmē jāpārskaita tikai oficiāliem vai ļoti zināmiem avotiem. Ja var nokļūt līdz palīdzības saņēmēja pirmajiem datiem, un jūs varat viņu identificēt, un kāds jums apliecina, ka pazīst, jums pazīstams cilvēks tikai tādā gadījumā. Citā gadījumā jūsu labie darbi var nonākt visam nelabos darbos. Šobrīd ir tā, ka klientiem ir iespēja ziedot, nu, es teiktu, divos veidos. Pirmais ir ziedot uzreiz pašai Ukrainas valstī, bet tad ir jāzina, uz kurien precīzi ziedot. Ja Ukrainas valsts ir atvērusi vairākus kontus, tur norēķiniem grivinās viņiem ir savu viens konts, atkal norēķiniem eiro Ukrainas valsts ir atvērusi kontu Vācijas Bundesbankā. Ja jūs neesat droši, ja, nu, Latvijai arī ir ārlietu ministrija, viņiem var prasīt, ja nemaldos aizsardzības ministrija arī ir organizējusi palīdzības kravas Ukrainai, ja jūs varat palīdzēt tādā veidā, nu, ziedojot kaut kādas lietas, ja nu, ir skaidrs, ka tas tiešām aizies līdz galām. Daļu no kontiem, uz kuriem tiešām šo naudu var skaitīt, savās mājas lapās ir norādījušas Ukrainas oficiālās iestādes, ar tiem arī vajadzētu sākt. Ja. Mums ir Latvijā Ziedot LV viens konts, kas arī ir pārbaudīts un drošs, un arī tiešām tā nauda aizies Ukrainai. Ja. Un nu, vēl Latvijā ir arī organizācija, kas nodarbojas ar palīdzību Ukrainai, kurai arī ir savs konts, kurā arī var ziedot, kas šo palīdzību vāc jau kopš 2014. Gada, ja viņi ir nu, reāli fiziski cilvēki, ja pie kā var aiziet ciemos. Ziedojam ne tikai naudu, bet arī apģērbu, pārtiku un citas nepieciešamās lietas, tomēr arī šeit jābūt uzmanīgiem. Ziedojumu vācēji iesaka nestrept karstu, jo dažu karstgalvu iniciatīva, kad gribas ielikt mašīnā un pašam ātrāk visu nogādāt līdz Ukrainas robežai, var beigties pavisam neparedzami. Tādī brīdī, kad jūs kravu kādam atdodat uz robežas, jūs nezināt, kam jūs īsti atdodat. Iespējams, tie ir tiešām cilvēki, kas izdalīs humanāro palīdzību, iespējams, tie ir cilvēki, kas to realizēs
Melnajā tirgu un pārdos uz vietas. Iespējams, tie ir Krievijas armijas karavīri, kur saņem šo kravu. Nav tik droši. Tieši tāpēc pašlaik no Latvijas palīdzības kravas iet caur aizsardzības ministriju un pretī ir Ukrainas nacionālā gvarde, kas sagaida pie robežas. Tad mēs esam pārliecināti, ka mēs neiedodam nepareizam saņēmēm. Un tas ir ļoti svarīgi. Vēl viena lieta, kāpēc arī pašlaik tiek formēts tikai liels kravas ar lieliem iepakojumiem, nevis ar iedzīvotājs ziedojumiem, jo tanī brīdī, kad aiziet liela fūra ar iedzīvotājs ziedotām mantām, un tur ir karadarbība, nav drošas vietas, kur šķirot un izsniegt šīs preces. Tā arī jūsu maisiņš labi domātais var palikt graumalī. Šobrīd ziedot LV organizācijai Ukrainai ir saziedoti vairāki miljoni eiro, bet tas nebūtu nenozīmē, ka organizācija sāks pa labi un kreisi nelaimē nonākušajiem Ukraiņiem izsniegt naudu. Tas, ko mēs pašlaik darām, mēs dodam dāvanu kartes pārtikas veikalos. Skaidrs, ka tā nav skaidra nauda, tā ir iespēja paēst. Un, manuprāt, tas ir pašlaik primārais. Kamēr izveidojas tādu sistēmu raita, kā šiem cilvēkiem pieteikties bankā, atvērt kontu un identificēt sevi šeit tiešām kā Ukrainas bēglis, kuram ir tiesības saņemt palīdzību. Tādī brīdī, kad Ukrainas bēgļiem būs konti, mēs esam gatavi no šī ziedojuma lielāku cilvēku ziedo ieskaitīt viņiem arī finansiālu palbalstu. Un atcerieties, ka visās labdarības organizācijās ir iespējams pārbaudīt, vai jūsu ieskaitītā nauda ir sasniegusi galamērķi. Ruta Madrai, Andris Sarma, 4. studija.